Austrijas pilsētiņā Gecisā dzīvo vien pāris tūkstoši iedzīvotāji. Tomēr tur notiekušās daudzas cīņas sacensības ir prestižākās pasaulē. Tajā sauleži piedalās visas labākās. Šīs gads bija īpašs ar ļoti augstvērtīgiem rezultātiem. Dāmu konkurencē tik labi rezultāti bija pirmo reizi vēsturē. Pierastas treniņu braukt man jau bija piektās sacensības tur, un es uzzināju, ka šīs manas 28. Vispār daudz cīņas sacensības kopumā. To es nezināju, baigi interesanti. Jā, tā atmosfēra un visi tie cilvēki, visi jau man zināmi no pagājušajiem gadiem. Jā, kad var ģimeni, visiem sportistiem ģimenes līdzi un tā, baigi pašas sacensības. Laurai šīs sacensības bija kā atskaits punkts, lai novērtētu, cik sekmīga ir sadarbība ar leģendāro igauņu treneri Andreju Nazārovu. Tas ir acīm redzami, kad ir, tas lēmums ir nācis tikai par labu un... Jā, un mēs vēl viens pie otra vēl pierodam, un tā, bet ļoti man patīk šajās atmacībās tā atmosfēra, un viss bija tik mierīgi, un tāds, mēs vismaz saprotam, kur mēs esam tagad treniņu procesā, un kas jāpieliek, un tā, ļoti mierīgas atmacības bija. Lai arī Lauras rezultāts Gecisā 6815 punkti ir jauns Latvijas rekords, tas varēja būt vēl labāks. Piemēram, augstlaikšanā sasniegt vien 1,77 metri. Tagad, sanāk, kopš Rio olimpiskajām spēlēm es jau atceru otru kāju. Un treniņu procesā viss ir labi, bet jā, tur bija arī ļoti liels vējš, un es varbūt neesmu tieši vējienē laikā no tās puses lekus. Pavisam savādāk viss ir, un man noteikti vienkārši daudz vairāk ir jāpraktizējās tieši tajā augstlēkšanā un tieši satancību tajā vidē, jo treniņos jau nav tas, kas ir satancībās, un tas arī tas, kas man pietrūkst vairāk jāsartē tieši augstlēkšanā, tagad, man liekas, individuāli līdz pasaules čempionātam. Pasaules čempionāts gan vien augustā. Lidostā Rīga klasiskās mūzikas pavadībā Laurai prātā pavisam citas domas. Noteikti beidzot gribas mājās aizbraukt, tas ļoti ilgu laiku neesmu bijis mājās, tā kā kāds 2 vai 3 mēnešus gribas aizbraukt, apstīties, kā izskatās dzīvoklis un tā. Kā ir ar kaķiem? Tie pie tevis Igaunijā vai ir redzēti vispār? Jā, kaķi gan visu laiku ceļoja pie manis uz Igauniju, un lielākoties viņi bija ar mani, un tagad kādu nedēļu viņi dzīvo Latvijā atkal, tad neesmu nedēļu redzējis viņus, tā kā braukšu ciemās pa viņiem.